Giannis and I have a basketball game tomorrow. Hi, my name is Trey. I have a basketball game tomorrow. Love. Un lecīgs, tālotnēt sevi slēgo veci. Es Ņujorkā pagaidām esmu bijis pāris stundas, un līdz šim es esmu raudājis tikai 12 reizes. Un vēl te ir vaiprātā augsti. Pirms mirkojuši Starbucksā es redzēju sievieti, kas bija aptuveni 20% ilgi un 80% šalla. Tā ir brīvības statuja. Viņa tur brīvību. Ņujorka patiesībā ir ļoti patīkama pilsēta. Ar nosacījumu, ka tev patīk neko neatļauties.
Kas ir viena lieta, ko nabadzīgie latvieši ēd ar garda muti, bet cilvēki Ņujorkā vispār nepazīst? Krīciet! Vispār vikses ar visādām sormiem jau skatās stilīgi, vai ne? Te vēl! Esti ir skaisti! Amerika man ir tiešām lūkvieta. Nolikšu pagaidām pie pārējām savām mantām. Lai ir drošība. Viņš noteikti brauc uz uzvaru spārnu. Metro brauc pats pēc saviem noteikumiem. Vienā mirklī varbūt. Un viņi izdomā, davai taisam šito par ekspresis metro. Metro vienkārši izdomā, davai būsim ekspresis. Davai. Davai tagad vispār neapstājamies nevienā pieturā. Jā, varētu. Davai nevienam arī nepaziņojam, kur mēs vispār braucam un kas tagad notiekās. Vai arī paziņojam tikai pirms durvis aizvarās un cilvēks neviens nespēja izkāpt ārā. Tieši tāds arī notiekās un tev tajā mirklī vispār nav nekādu tiesību un iespēju stresot un kliekt un taisīt paniku, ka, ak Dievs, šausmas šitā nav manējā pietura un es nezinu, ko man darīt un ka es esmu pazudis. Vienkārši stāv un samierinies. Tieši tāpat kā vispārējie cilvēki, kas ir tieši tajā pašā metro. Viss, nākamais, ko tu dzirdi, mēs apstāsimies 5 miljonajā ielā. Paldies, ka braucāt ar Ņujorkas metro. Come on, man! L'Oreal! Nu, mēs tā vērta! Rasistu veikalu. Wow, Agnese Klein ir nonākusi Ņujorkā. Es. Love.